Jāņa Simpsona Madonas mākslas skola mācību gadu uzsākusi ārpus ierastajām telpām. Ielguši vasarā uzsāktie skolas jumta rekonstrukcijas darbi. Tāpēc mācības notiek gan Madonas pilsētas pirmās vidusskolas telpās, gan bērnu un jauniešu iniciatīvas centrā Burbulis, gan pilsētas kultūras namā. Prognozēts, ka šādā režīmā skola strādās līdz rudens skolēnu brīvdienām. Tas īpaši netraucē. Varbūt tas ir arī tāda papildu iespēja, kā reklamēt mākslas skolu. Ka mēs atrodamies šeit, bērni iet garām, bibliotēka, un visi redz, kaut kas notiek, pēc tam interesējās, kur notiek, kas notiek. Jāņa Simpsona Madonas mākslas skola mainījusi nevien savu nosaukumu, kas dots par godu skolas pirmajam direktoram, bet arī apmācību cikla ilgumu no 5 līdz 7 gadiem. Tas ļāvis skolas mācību programmā ieviest jaunus priekšmetus. Esam sākuši apgūt tādus mācību priekšmetus kā vides māksla, modes māksla, kustību māksla, papildinājuši zīmēšanas priekšmetu ar grafikas iespējām. To apgūšanu. Vides māksla ir viens no tiem priekšmetiem, kas papildināja stundu sarakstu šajā mācību gadā. Interesantas mācības šķiet gan audzēkņiem, gan pašai skolotājai, kurai šis ir pirmais gads šajā amatā. Man patīk teikt, ka vides māksla ir tāda publiska telpa, kur darbojas vide, daba, mākslinieks un sabiedrība. Un tad mēs pa vidu tie mākslinieki esam tie brīnumdari, kuri grib pārsteigt to sabiedrību. Un tā kā veidot vidi interesantāku, skaistāku ap sevi. Mākslas skolā bērns iemācās vairāk kā zīmēt, gleznot vai veidot dažādus priekšmetus. Mākslas skola iemāca radoši domāt, kas mūsdienās ir būtiski gandrīz visās profesijās, tāpat arī ikdienā. Ja skolā viņi iegūst tīri tādas racionālās tās zināšanas, ja, visas zinības par pasauli, tad šeit mākslas skolā viņi var iegūt iespēju attīstīt sevi to izpratni par neredzamām lietām, par neredzamā, teiksim, to dvēseles pasauli, un kā viņi uztver pasauli, viņi var parādīt, ja? Un tas tā kā, nu, līdzsvaro, tā kā varbūt to, ko viņi iegūst skolā. Viņš iemācās domāt radoši, un ne vairāk kā iemācās, kā vienkārši ietrenējis, un jūtas brīvāk, tad, kad vajag pēc tam augstskolās vai dzīvē noformēt savus darbus, un viņš ir brīvāks, radošāks, viņam roka ir atraisītāka. Daļa no jaunajiem skolotājiem nāk no Madonas puses, un darba piedāvājums deva iespēju atgriezties dzimtajā vietā.